Re, viss ēters ir te! Un mēģini tos attēlot arī ar balsi. Četrgadnieks Harijs pilnībā nodevies mūzikas mācības spēlei un gandrīz nav atraujams no datora ekrāna. Ja uzdevums paveikts pareizi, skaņu meža pasakas gudrā pūce viņu kārtīgi paslavē. Bēkšņas skatos, ka viņš spēja nolasīt man tā, visu pēc kārtas, teiksim, Nu, es velku pirkstu līdzi vai kaut kā, un viņš spēja reāli lasīt ritmu. Es esmu arī piedalījusies pie veidošanas, un tāpēc, principā, viņš man ir visu laiku asistējis kaut kādos brīžos, kad es neesmu bijis droši, man šitas strādā, nestrādā, kā šito labāk veidot. 2002. Gadā tika radīta skaņu meža pasaku sākotnējā versija, un tolaik tā Latvijā bija pirmā interaktīvā mūzikas mācības datorprogramma latviešu valodā. Diemžēl, laikam ejot, tehniskās iespējas vairs neļāva šai pasakai dzīvot, jo viss mainās, tehnoloģijas mainās, un vienā brīdī vienkārši tehniski šī pasaka vairs nedarbojās. Ļoti gribējās viņu atkal atjaunot. Toreiz arī bija brīnišķīgs kolektīvs, un brīnišķīgā Ilze Vazdika bija gudrā pūce, un Rudolfs Plēpis stāstīja kā teicējs, un Šeļagavs bija lācēns, un Lipors bija zaķēns. Vispirms noklausies, un tad dziedi līdzi. Tā nu jaunā kvalitātē un ar citām tehnoloģiskām iespējām un balsīm tapusi skaņu meža pasaku mūsdienu versija. Tagad, piemēram, omulīgā lācēna lomā iejūtas mūziķis Māris Žigats. Es tā arī runāju. Es tādā balsī arī mazliet tā kā runāju. Kas tu tas? Vai tu jūti? Vai tu jūtas? Vai tu dzirdi? Man vienmēr ir gribējies ierunāt multfilmu vai filmu vai kaut ko tādu. Man darbs radio vienmēr ir paticis ļoti. Kopumā pati pasaka ir 50 nodarbības. Katrā nodarbībā ir apmēram no 4 līdz 10 pat epizodēm, kā nu kuro reizi. Sākums pirmajās nodarbībās ir tas, kad mēs mācāmies vispār saklausīt skaņas, atšķirt tās no trokšņiem, tad, kad jau tuvojās uz 40. Un beigu nodarbībām, tātad rezultāts ir tāds, ka bērns ir apguvis visas 7 notis, zina, kur tās atrodas līnija kopā, zina, kur tās atrodas uz taustiņiem, vairākus žanriskos nosaukumus, marš, solo dziesma, šūpļu dziesma, kora dziesma. Kā stāsta veidotāji, apmācību programma esot pieejama jebkurā pasaules vietā, kur vien ir internets. Zāne Brikmane, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.